tikko uzzināju, tikko man pazvanīja tas cilvēks un saka, kad ja mēs tūlīt nesamaksāsim, tad viņi būs rītā 10:00 klāt un metīs mūs ārā un liks citus iedzīvotājus iekšā. Un tāpēc es... Jā, bet kādu mēs varam samaksāt, ja mums latviešu biedrībām neviens naudu vispār nedod no valsts, ja? Ko tad mēs varam samaksāt? Ja man visu laiku ir jāstrādā 5 gadi pa brīvu, ja? Jā. Mums vispār nekādas atbalsts pamatiedzīvotājiem nav. Nav, arī nebūs atbalsts. Būs gan, bet priekš tā man ir vajadzīgi divi aizsargi rīt no rīta. 10:00 stabu ielā 49. Stabu ielā 49? Jā. Formas tērpos ar visiem bļembakiem. Jā? Parūpējieties, lūdzu, Zigfrīdiņu. A kāpēc jūs domājat, ka nevarēsiet atrast? Jā, tādi mūs aizsargi šodien. Stabu iela 49. Jā, 49. Tas ir turpat pie Staburaga vecā kroga. Uz Čaka un Staburāk ielas stūra gandrīz. Jā, es saprotu. Un tur ir vienkārši tā, ka īstenībā uz Staburāk arī vajag zīme uzlikt. Uz Staburādzes skroga. Viņš jau 3 gadi stāv nelietots, un tur arī krievi kaut kādu nopirkuši viņi. Jā, viņi visi sāli nopirkuši. Viņiem visiem taču ir tā falšā nauda pieejama kompīša. Mums nav nekā. Jā. Nu jā. Tāda valdība. Nu, tā jau nav valdība, tas ir tikai cirks. Un tā nav mūsu valdība, tā ir okupācijas cirks, tas ir. Labi, miļumiņ, tad rītā 9:30, lai viņi jau klāt ir, citādi es nosirmošu tajā pēdējā pusstundā. Labi, ok. 9:30, lai viņi klāt. Jā, pamēģināšu, labi. Paldies.